Re, viss ēters ir te! Aizvadīta ļoti vējaina nedēļas nogale, kurā sarežģījumus radījis ne tikai vējš, bet arī putenis un mainīgie ceļa apstākļi veidojoties gan aplidojumam, gan sniega sanasumiem. Ja un lai atskatītos uz to, cik lielu kaitējumu ir nodarījis spēcīgais vējš un sniegputenis šajās brīvdienās, esam sazinājušies ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvi Agritu Vītolu. Labrīt! Labrīt! Sveicināti! Agrit, lūdzu apkopojiet, cik tad daudz izsaukumu ir bijis stiprā vēja, sniega un puteņa laikā dienestam, galu galā vai arī ar ūdens līmeņa paaugstināšanos kaut kas saistīts, tas jūsu noslodzes intensitāte kāda ir bijusi? Nedēļas nogalē mēs saņēmām 52 izsaukumus, kur bija jānovāc nolūzuši koki no ceļa braucamās daļas. Bija arī gadījums, kur bija jāvāc arī apgaismojuma staps no ceļa un nokrituši jumtas kārta gabali. Kopumā 12 izsaukumi ir bijuši tādi, kur jānovērš vēja atrautu jumta vai fasādes konstrukcija apdraudējums. Un lielākā daļa no šiem izsaukumiem saņemtas svētdienas pēcpusdienā pārsvarā Kurzemē un Rīgas reģionā. Svētdien mēs saņēmām izsaukumu Madonas novada Bārkavas pagastā, kur mežā bija jāatbrīvo bojāgājis cilvēks, kuram bija uzkritis koks. Saistībā ar plūdiem vai aplūdušām teritorijām vai nepieciešamību dzēju glābšanas darbu šajā sakarībā šādi izsaukumi mūsu rīcībā pat labam nav. Aha, tas nozīmē, ka cilvēkiem arī nav bijis jāsniedz palīdzība nu, kaut kādu bīstamu situāciju dēļ, kad nāktos evakuēties. Skaidrs, tas tā ir labā ziņa noteikti, jā. Jā, pavisam nesen salīdzinoši arī janvārī jau trīs vētras bija aizvadītas, ja salīdzinām ar to posmu, tur 14., 17., 20. Janvārs, vai šoreiz izsaukumu ir bijis vairāk ņemot vērā to, ka tiešām šoreiz to vēju pavadīja arī spēcīgi nokrišņi un putināšana pamatīga? Nē, šoreiz vairāk, kā teikt, te bija atsevišķi gadījumi, kur bija novūzuši koki. Ja atceramies 17. Janvāri, tad mums bija Rīgas reģionā vien vairāk nekā 200 izsaukumu. Tad šobrīd varētu teikt, ka šiem te, nu, varētu teikt, nepilniem 70 izsaukumiem 3 dienu laikā no piekdienas līdz svētdienai. Šis ir salīdzinoši neliels postījums bijis, bet izteiktāk šoreiz Kurzemes reģionā. Jūs teicāt, ka no plūdu situācijām nav nācies evakuēt cilvēkus, savukārt kā ir ar cilvēku izvilkšanu no transporta līdzekļiem, kas ir cietuši ceļu satiksmes negadījumos, vai arī pašu transporta līdzekļu vilkšanu laukā izpieļēju no grāviem vai citādi laika apstākļi šo ziemu vispār un janvāru īpaši nekādā veidā nelutina, vai ir kaut kādi novērojumi, ka varētu būt vairāk arī šādu avāriju, kur nākas iesaistīties glābējiem? Protams, tad ir intensīva snikšana, tad arī mums iespējams palielinās šis izsaukums skaits. Mums sestdien bija vairāk izsaukumi, kur bija nepieciešama mūsu palīdzība, jo slikto laikapstākļu dēļ bija notikušas vairākas avārijas un bija arī jāatbrīvo cietuši cilvēki no automašīnām. Aizvadītajā diennaktī situācija bija mierīgāka. Neskatoties uz to, ka tā temperatūra ļoti svārstās, aizvien ļoti daudz uz ūdens tilpēm redzam zemlidus makšķerniekus, vai šajās dienās, aizvadītajās dienās ir bijuši kādi izsaukumi saistībā ar to, ka cilvēki ir ielūzuši ledu? Ir bijis izsaukums, bet ne saistībā ar to, ka cilvēki ielūzuši ledu par laimi. Ne daudzās vietās šis ledus ir izveidojies, bet tur, kur viņš ir, cilvēkiem pat kopā ar maziem bērniem patīk izmēģināt ledus biezumu. Tā kā arī tad, ja tie ir zemledus makšķernieki, kuri par sevi ir ļoti pārliecināti un ka viņiem šķiet, ka viņi ir ļoti zinoši un zin, kāds ledus ir, aicinājums ir neņemt līdz nepilngadīgas personas un tomēr nedemonstrēt šo, ka šī bīstamā nodarbe varētu būt kas ļoti jauks un pozitīvs.